Re, viss ēters ir te! Drošākā satiksme Latvijā ir Ventspils pilsētā, bet drošākais novads Valkas. Par to liecina satiksmes ministrijas ceļu satiksmes drošības pašvaldība novērtēšanas indeksa dati par pagājušo gadu. Indeksa izveidēja tika ņemt vērā ceļu satiksmes negadījumu statistika konkrētajos novados un pilsētās, kā arī iedzīvotāju viedoklis. Labākās pašvaldības šodien saņēma arī novērtējumu par savu ieguldījumu, bet pēc tam turpinājās diskusijas par ceļu satiksmes drošību un kā to uzlabot. Ventspilī un Valkas novadā satiksmes drošība, kas atzīta par pārdomātāko, ir bijusi prioritāte daudzus gadus. Mēs redzam, ka uzvarētājiem šī attieksme pret ceļu infrastruktūru un pret ceļu satiksmes drošību ilgus gadus ir bijusi prioritāte, un tas ir bijis mērtiecīgs ilgu gadu darbs infrastruktūras izveidošanā. Jo mēs nevaram cerēt, ka viena vai pāris gadu laikā pēkšņi saņemoties varētu uzlabot visu infrastruktūru. Tie ir lieli finansiālie līdzekļi, kas jāiegulda, tas ir plānošanas darbs, tas ir attieksmes jautājums. Pētījumā apsekotas 7 valsts pilsētas un 36 novadi. Par visnedrošāko valsts pilsētu tika atzīta Daugavpils un satiksmes ziņā visnedrošākais ir Rēzeknes novads.